Re, viss ēters ir te! Nesen noslēgusies svinīgā ceremonija, kurā paziņots šā gada Eiropas cilvēks Latvijā. Šāds tituls ik gadu tiek piešķirts cilvēkiem, kuri ar savu darbu stiprinājuši Eiropas vērtības Latvijā vai spodrinājuši Latvijas vārdu Eiropā. Kurš to saņēma šogad? Skatieties Ģirta Zvirbuļa reportāžā. Eiropas cilvēku Latvijā noskaidro sabiedrības balsojumu ceļā, un šogad finālā ir trīs kandidāti. Krāslavas Varavīksnes vidusskolas direktore Marija Mickeviča, pētnieciskā žurnālista Inga Spriņģe un mākslas vēsturnieks Imants Lānsmanis. Kurš no viņiem trim iegūs visvairāk balsu un saņems Eiropas cilvēku statusu, to pasākuma organizatori pagaidām cenšas paturēt noslēpumā. Bet jau pats fakts, ka ceremonija notiek šeit, Rundāles pilī, daudz ko pasaka priekšā. Un līdz ar to, ar lielu paldies par lielo devumu Latvijai, man ir milzīgs un paties prieks teikt, 2021. Gada Eiropas cilvēks Latvijā ir Imants Lānsmanis. Imants Lānsmanis ir gleznotājs, mākslas vēsturnieks un vairāku grāmatu autors, bet viņa mūža lielā misija ir Rundāles pils. Vairākas desmitgades ilgušais darbs pils kompleksa atjaunošanā šogad rezultējās ar uzvaru Eiropas piļu dārzu konkursā. Tādējādi Latvijas vārds skaļi izskanēja visā Eiropā. Jo galvenais jau nav mums ik brīdi pierādīt, jā, mēs arī esam Eiropa, mēs esam Eiropas cienīgi, bet to izdarīt tā, ka tas ir labi, augsti, cēli, svarīgi Latvijai, svarīgi sev. Balsojumu par Eiropas gada cilvēku jau 24. Gadu organizē biedrība Eiropas kustība Latvijā. Pērn šo titulu iegūs Satversmes tiesas priekšsēdētāja Sanita Osipova. Ģirts Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.